Bērnībā gan man patika mirt. Es centos to izdarīt vairākas reizes dienā. Pietika kurmiem ierakumos atklāt uguni. Es jau ievaidējos un palēdināti kritu gar zemi un vēlos tālāk starp stiebriem un pļakām, lai atmestu rokas un gulētu zālē, tik laimīgs, tik ievaidos, gadrīz pa galam. Kādiņu partizāni jau tuvojas mājai, nemirkšķināts saglabā pēdējo kadru pirms atmiņu grāzes izplūst no pagalma, bet vecmāma pielavījās un skurca, nepacietīgi gaidot, kad iesniešos. Un tā, bērnības nomirt nespēja, kā nāks, jau bija jāspējas.